amatiem. Tātad Jelgavas amatniecības vidusskola piedāvā speciālitāti sekretārs. Mūsu profesionālajai mācību priekšmeti ir sekretāra abece, kurā mēs mācāmies runas kultūru. Tas ir, mēs mācāmies pareizi sevi parādīt, pareizi gaitu un runu. Kā arī mēs mācāmies floristiku, mācāmies taisīt visādas dekorācijas un visu kaut ko citu. Ātrakstīšana. Ātrakstīšanā mēs mācāmies rakstīt ar visiem 10 pirkstiem, skatoties tikai dokumentā un ekrānā. Tālāk ir biroja darba organizācija. Tajā mēs mācāmies, kā pareizi vadīt sapulces, kā izvairīties no konflikta vai kā viņu labāk risināt. Un dokumentu pārvaldībā mēs mācāmies visāda veida dokumentus rakstīt, sākot ar rīkojumiem, iesniegumiem, paskaidrojumiem, aktiem un arī daudz ko citu. Stenogrāfija ir šifrēta valoda, tā ir tāda rakstījuma, kuru mēs izmantojam, kad ir visādas sapulces vai protokoli jāraksta ir ātri, tā ir ļoti viegli veids, kā ātri uzrakstīt. Un grāmatvedības pamati par praktiskajām mācībām. Mums notiek skolā. Mēs piedalāmies visādi, nu, vadām visādus pasākumus, palīdzam direktoru vietniekiem visādos darbos, kā rakstīt dokumentus, sakārtot. Un arī mums notiek šīs praktiskie darbi uzņēmumā. Piemēram, arhīvā var strādāt, kārtot dažādā citās skolās, kā arī citos uzņēmumos. Par eksāmeniem. Eksāmeni mums ir gan centralizētie valsts, kā arī kvalifikācijas eksāmeni. Tātad konkursi. Katru gadu notiek šie konkursi, gada sekretārs un miss un misters Jelgavas amatniecības vidusskola. Visbiežāk tajā pasākumā miss un misters uzvar sekretārs, jo viņas ir vislabāk sagatavotas, vislabākās gaitas, viskaistākie smaidi un etiķete vienkārši ir lieliska. Mums ir arī interešu pulciņi ārpus mācību procesa. Tās ir vēdētējas, līnītējas, vokālais ansambls, kā arī mēs varam mācīties breiku, tas ir domāts vairāk zēniem, bet arī, protams, meitenes variet. Mums arī ir volejbols, ir pašaizsardzība un daudz citi profesionālie pulciņi, kurus mēs varam papildus apgūt. Tātad mēs, kā jau visu skolā, arī dodamies ekskursijās. Katru gadu mums kāds gadu mūsu skolas grupām apmeklēs izstādes skolu 2011, kur mēs varam iepazīties ar datu izglītības sistēmām, kā arī apmeklējam zonālo arhīvu, kuru mēs varam redzēt, kā praktiski tiek pielietotas daudz no mums šeit iegūtajām zināšanām. Kas ir ēka? Iekšējā komunikācija montāžas speciālists. Tas ir profesionāls, kurš prot uzstādīt ūdens apgādes, apkuras un ventilācijas sistēmas, kā arī pēc nodošanas eksploatācijā veikto apkopi. Šīs profesijas priekšrocības ir liels pieprasījums gan Latvijas, gan pasaules darba tirgu, kā arī konkurētspējīgs atalgojums. Vienīgā mācību iestādes Zemgalē, kur šo profesiju var apgūt, ir Jelgavas amatniecības vidusskola. Es tā iemaz neka, man patīk izgatavot pašam ar rokām darbus, visi sāds kā kogriezumus, mēbeles tieši paši veidot. Tas būtu tas iemaz, kāpēc izdevējos. Tik pagājušajā gadā pirmajā kursā jau sacensībām. Mēs pēc tam pēc sacensībām atbraucot izveidojām to platformu, kas gāja pilsētas gājienā. Viņa tā bija liela mašīna to zāģurs, varbūt tas ir ziešu. Tad pašlaik es vecākiem taisu lielu gulbu divgulījumu ar divām atvēltiem. Tālāk gan vispār mani sīkie priekšmetiņi, ko laukos atteiks, vecākiem pārspēlījis, abi jau labāk un ārtāk. Tā. Ir kā maza nenozīme, bet maza sīkumība, bet tik un tā patīk. Praktis ar visu to, ko izveidot, ko es gribētu. Mums ir šeit sastāvēt visu tās iekārtas. Mēs varētu paši izāģēt, nofinierēt, nolakot, izgriezumot, notaisnot, veidot kaut kādas frēzējums, formas liektās. Mums ir reāli viss ir uz vietas. Mācoties šajā arvadā, ir ļoti plašas iespējas strādāt ne tikai nozarē,
kur ir darbs ar kogu, bet arī piedalīties celtniecības procesos, jo tas darbs šajā ārodā ir kopsaucējs. Būvējam māju, vajag logus, taisam logus, kāpnes vajag, durvis vajag, mēbeles vajag, visu iekārtojumu. Un šajā kontekstā es gribēju teikt, ka tas, ka jebkuram vīrietim ir jāprot turēt rokās skrūvgriezes, ēvele vai kalts, tad šis arots ir ne tikai kā tāds nu, process un posms, kad mēs sagatavojam topošos jauniešus par labiem, stabiliem, profesionāliem speciālistiem, bet arī nepieciešams, lai sagatavotu jebkuru topošo vīrieti vienkārši dzīvē, kur šīs lietas noteikti noteiks. Un tā, kad mēs pārunājam ar darba devējiem, vērtējot viņu atsauksmes, esam nākuši pie secinājumiem, ka labs meistars, profesionāls cilvēks arodā, tas vienmēr būs pieprasīts. Varbūt arī šobrīd, kad īpaši pie mums ir vērojams bezdarbs, tad visi speciālisti, kas savu arodu pieprot ļoti labi, viņi ir strādā, viņi darbos ir. Un priecēja tas, kad aizjot uz uzņēmumu ar audzēkni un mēģinot vienoties, lai viņam tiek piedāvāta prakses vieta, mēs sastopam mūsu bijušos skolēnus, mūsu bijušos izglītojumus, kas šobrīd jau strādā par meistariem un tad apmāca nākamos, kas nāk. Pateikt tieši par savu profesiju, ko es esmu izvēlējusies uz kādu firmu, un tad, pateikt, pa viesmīlē strādāšu un visu, ko es iegūstu tevi, nodarēs tālāk galdu klāri un pareizi un smaids un vispārējies. Vai... Mums arī ir iespēja braukt uz Vāciju praksē. Tur mūs trešais kurs jau ir bijis ļoti labi atsaucās. Tur ir ļoti labi viņiem iet. Trīs mēnešu visu vārstu praksi ir Vācijā iespējiet. Atgriezties pats skolu uzreiz, un skolā mums vēl prakstīja mēnešu. Vai jūs protat runāt arī māciski? Nu, tik ļoti labi mēs nerunājam, bet mācamies tagad. Tam jau ir domāt skolā mācīties. Pašlaik viņi intensīvi gatavojas praksēju uzņēmumos, divi pus mēneši to, ko viņi šeit ieguva. Mēs, nu, mazu pārliecību ir, ka tas bija viņiem ļoti liela skola šajā specialitātē, jo mācoties 4 gadus iemācījās audzēt un to pašu, ko viņi mācoties 1 gadu pēc vidusskolas. Un viņiem šiem audzētņiem pēc vidusskolas tomēr ir lielāka atbildība. Un, vairāk interesējās par to, kā tālāk šajā specialitātē strādāt, lai varētu labas darba vietas atrast un izvēlētajā specialitātē arī strādāt par šiem viesmīļiem. Un jaunajā mācību gadā mēs arī uzņēmsim šādu tipu specialitātu viesmīļus pēc vidusskolas izglītības. No, jā. Ja mēs runājam vispār par mūsu visu dzīvi, tad cilvēkiem vienmēr būs vajadzīgs labi atpūsties, labi paēst un patiksies pie skaisti klātiem galdiem to visu baudīt. Un, protams, arī mūsu ikdienā mājas apstākļos ar mums patīk, kad mums ir skaisti visus galdam un bišķiņ aizmirstam par to ikdienas steiku.